Mēs patreiz reiķinājāmies ar to, ka saskaņā var dabūt pirmo vietu, bet patreiz vēl notiek vēlēšanas. Skatīsimies, kāda būs rezultāta citiem politiskiem spēkiem. Svarīgi saprast, ka ne tikai skaitliskais sastāvs nozīmēs, un tam būs liela loma, bet vēl liela loma būs personāliem, kas no katras partijas tiks ievēlēts jaunajā parlamentā. Tam būs ļoti būtiska nozīme, un to mēs varēsim redzēt ne ātrāk par 6. datumu. Izteiktas alerģijas mums nav ne pret vienu politisku spēku. Mēs esam gatavi respektēt visu vēlētāju izdarīt izvēlē, un mēs esam gatavi varavīksnes valdībai.